Re, viss ēters ir te! Pie padomju pieminekļiem Daugavpilī, kurus drīzumā iecerēts nojaukt, pulcējas cilvēki un gulst ziedi. Ļauds arī aizdedz sveces. Šādā veidā citēju atvadīties no pieminekļiem iepriekš aicināja arī pilsētas mērs Andrejs Elksniņš. Šovakar 10. Vakarā piekļuvi abiem pieminekļiem, kas ir demontējamo sarakstā plānots slēgt. Pie pieminekļa tā dēvētajās Lavas skvērā šobrīd atrodas mūsu korespondente Dinija Jemeļonova. Esam sazinājušies ar viņu tiešādē. Sveiki, Dinija! Raksturo Lūdzu, kāda šobrīd ir situācija? Jā, sveika, Laura, labvakar, skatītāji. Šobrīd varētu teikt, ka situācija ir visiem mierīga un klusa. Cilvēki ierodas un pārsvarā uz šo demontējamo objektu noraugās mēmi klusējot vai arī to nofotografējot. Vēl daži cilvēki arī turpina novietot sveces, taču, lai gan šobrīd situācija, kā jau minēja, ir visai mierīga, pirms apmēram pusotras stundas ap pieminekli pulcējās nedaudz vairāk cilvēki, un tad gan nācās iesaistīties arī valsts policijai, kas šeit šobrīd atrodas diezgan prāvā skaitā. Jā, pienāk ziņas arī par aizturētajiem. Kas tev par to zināms vairāk, par kādiem pārkāpumiem cilvēki ir aizturēti? Jā, kā jau minēju, pirms šīs apmēram pusotras stundas pulcējās vairāk cilvēki, kuri sāka arī dziedāt karu slavinošas dziesmas. Un vairāki cilvēki policijas pavadībā tika nogādāti līdz policijas automašīnām, un šobrīd oficiāli valsts policija informē, ka aizturētas divas personas, viena aizturēta par, kā jau minēju, kara slavinošu dziesmu dziedāšanu, un vēl viena persona aizturēta saistībā ar to, ka tā atradusies publiskā vietā alkohola reibumā. Paldies tev, Dinī, par jaunākajām ziņām no Daugavpils. Turpināsim sekot līdzi un atgādināšu, ka likumā noteikts, ka padomju un nacistisko režīmu slavinošie objekti visā Latvijā ir jānojauc līdz 15. Novembrim. Daugavpilī tie divi, kas ir iekļauti šajā sarakstā, vēl nav nojaukti. Tuvākajā laikā tas visticamāk notiks, un cilvēki pie šiem pieminekļiem šobrīd noliek šajās brīvdienās ziedus un sveces, un arī pastiprināta policijas uzraudzību, un kā tikko dzirdējām, tad arī divi cilvēki ir aizsargāti.